Čau! Copes garšā! Šodien būs sacensību garša. Head-to-head turnīrs, kas nu jau ir starptautisks. Un paskatīsimies posmu, kas notiekās Latvijā, Daugavā, pie Ikšķilas un ies karsti. Bet tagad došu vārdu sacensību organizatoriem, lai izstāst par noteikumiem, sacensību gaitu un, protams, par tritauniņiem. Sacensībās piedalās 24 laivas, sadalītas divās grupās pa 12 katrā. 6 pāros laiva cīnās pret laivu. Respektīvi, tev ir jāuzvar viena laiva, lai tiktu nākušā kārtā. Ir 4 kārtas. Pirmā kārta, otrā kārta, pusfināls un fināls. Tās 3 laivas, kas tiek finālā, respektīvi ir jau zem naudas balvām. Tās jau tiek apmaksātas. Un, jā. Visām izkritušajām un savādāk sasniegumu sasniegušajām ir specbalvas no mūsu atbalstītājiem. Dažne dažādiem, kas ir ļoti liels un apjomīgs. Principā es neesmu dzirdējis vispār Latvijā, kur kāds dod tādas tik lielas balvas, tā kā es gribētu izmantot izdevību un pateikt paldies visiem mūsu sponsoriem, mūsu ģenerāla sponsoram Raterbaits, tad Spīdolas optikai, Samūrā, Ebotam, Copes lietas, Narvalam, Basfulam, Esmai, Lucky Tackle, Food Factory, FHM, visiem pēc kārtas. Un kurus aizmirsām, tiem arī paldies. Paldies, kas jūs man esat, jo bez jums nebūtu mēs. Es domāju, ka nebūs daudz zīves. Tagad liela cerība tagad tādā rīta cēlienā, kamēr. Tā, es tā domāju. Bet, Волнения нету, в принципе. Все хорошо, настроение хорошее. Погода хорошая, что еще может быть лучше? Все должно быть классно. Mēs īstenībā tā kā pa piedalīšanos izlēmām burtiski kaut kādas 2 dienas pirms mačiem. Robčiks piedāvāja. Daudz laika treniņiem nebija. Ūdens tilpuma vispār ir, teiksim tā, ka man personīgi pilnīgi nezināma. Es pirms tam biju bijis tikai vienu reizi. Mums sanāca tā kā principā pusotru dienu patrenēties. Kas nav daudz, ja mēs zinātu, ka mēs startēsim kādu laiku. Pirms tam, protams, mēs būtu kaut kādu nedēļu šeit patrenējušies. Teiksim, tur kaut kādas tādas perspektīvas vietas mums daudz nav, mēs daudz neko tur nezinām. Tagad piebraucām tādās vietās, kur vakar bija kontakti ar zivu šeit. Mēs arī izvilkām vienu zivi. Teiksim, ir plāns izvilkt kaut ko nelielu, lai aiziet no nulītes projām. Un pēc tam brauksim uz citām vietām, kur vakar mēs izvilkām 130 cm līdekļu, 15,4 kg. Kas pēdējos vismaz 5 gadu laikā, kamēr es profesionāli makšķerēju, nav dzirdēta Latvijā. Mēģināsim viņu izvilkt vēlreiz. Vai nu lielāk. Prognozes tādas, kad vismaz, ja nostrādās tās līdekļu vietas, tad vajadzētu, pirmo kārtu vajadzētu vismaz iziet. Un tad jau tālāk redzēsim. Te jau viss atkarīgs arī no straumes. Ja ir strauma, tad arī sope būs. Ja nav straumītas, tad ir tā, kā ir. Ar tām ziltījām te ūdenskrātuvē. Es būšu pilnīgi atklāts, es nezinu pretinieku. Jo, man vakar vienkārši es izlēmu, kad jāpiedalās. Tā kā arī pats neizlēmu, bet Pagaid, kas mums bija pretinieks? Mums pretinieki Jelgavā, bet viņi nav startējuši. Jelgavas mūģi, jā. Jā. Džeki nav startējuši, mums viņi ir melna, tumša bilde.
Nu jā, viņi ir labi makšķernieki. Nu, katrā gadījumā nebaidamies. Tātad šogad ir arī mēs laikam esam kā pirmais turnīrs izmēģinājums Mana Cope aplikācijai. Respektīvi, makšķernieki zivis vada iekšā caur aplikāciju, rezultāti automātiski tiek uploadoti online, viņi visi ir redzami. Zivis mums iet ieskaitī Asara, Zandars, Līdaka, Sams, Mežene. Principā skaits ir 20 zivis, ja kāds to var izdarīt, noķert, tas ir baigi forši. Punkti skaitās kvadrātā. Un varbūt varu pieminēt to, ka izmantojot aplikāciju, tas ir ārpakalpojums, līdz ar to tie ir pilnīgi nesaistīti ar mums tiesnešu vērtētāji. Mēs esam paši ļoti laimīgi un apmierināti ar šo, līdz ar mums nav vairāk galva nesāp, neviens nezina, kāpēc neieskaitīja, kāpēc nenotika. Paši piedalāties. Jā, visu beidzot mēs arī varam paši normāli piedalīties, jo tāpat neatkarīgi tie tiesneši, kas novērtē bildi, ir arī zivis, kas ir neieskaitīts, diemžēl, bet, nu, tā kā... Un tas ir īstenībā forši, tas ir kaut kas, kas būs turpmāk noteikti ieviests un vienkārši sākam pie tā pierast. Jā, bet vispār tas sanāk tiešsaites vērtēšanas sistēma? Nu, viņi ir vispār, mēs viņu saucam par sacensību moduli, jo tā nav tikai vērtēšanas sistēma, tas principā ir tehnisks risinājums, lai noorganizētu makšķerēšanas sacensības attālināti, vispār attālināti. Tiesnesim nav jābūt klāt, tiesnesis strādā ar sacensību dalībnieku iesūtītām fotogrāfijām sistēmā. Turi. Nelai, svecīte, nelai. Svecīte, loģa. Svecīte, kas nāk arī varbūt ir tā, tur viņa arī bija. Gribētu nāk ārā, baigi ierījos. Jā. Viens ar to. Kas tam ir? Viss. Jā, es to saku. Nē, tā vienmēr ir. Nu, labi, 57 arī nav. Nē, nav iztiepsim. Atā. Līdaka vienmēr paredzama, daudz maz. Bija arī šoreiz daudz maz paredzama. Kaut kā noķēja pieķērās bija zemēri un 3 mēru līdaks. Un 3 laikam zemēru līdaks. Tā kā forša diena izdevusies.
Jā, nu baigi aktīvās tās līdekļas. Nu, nebija, jā, bet, jā, bet tu... Priekš vasaras, tagad priekš šitā ūdens temperatūras. Jā. Es domāju, ka pat, nu, normāli tāpat pa 2 stundām 3 mēra līdekļas. Nu, varēsim vakarā aizmigt mierīgi. Ko ir palikuši pēdējās 8 minūtes? Mēs esam turpat, kur mēs esam ar 1 mēru līdeku. Ar 1 līdeku, kas norāvās, cik liela, nezinu, bet nu, bija mēri noteikti. Nu, un 1 zemmēru. Nu, teiksim tā, ir kaut kāda gūts sacensību pieredze, nu, konkrēti pa šādu formātu, jo ir startēts Skandināvijā, tur formāts ir pavisam cits. Interesanti, viss ir interesanti, bet ļoti sarežģīti ir tas, ka tev ir iedots tikai 5 stundas, teiksim, lai to rezultātu parādītu. Tas automātiski atsijā kaut kādu iespēju mēģināt iet uz trofeju līdektu, pēc ka 5 stundu laikā tik pie metrīgas līdeks vasarā, kad ir tāds karstums, tas ir nu, baigā pārgalvība un risks, nu tas ir nereāli. Nu, es noķēru visas zīves ar līdeku un Asri noķēru ar spinnerbaitu. Normons noķēra ar poperi. Ar poperi bija vēl vairāk iznācieni, sitieni. Man bija viens no paša sākuma viens sitiens uz spinnerbaitu. Tad man bija uz gumijai viena zivs nokoda asti un vēl viens garām viņa aizsita. Izsita ārā no offseta. Respektīvi vēl viens bija sitiens uz gumiju. Nu, kaut kā tā. Viši nesalikās, bet cerēsim uzlabot kaut ko. Cik noķērāt? 2 zivis noķērāt. Zaņģukas. Tad samēls kaut kāds metrīgs, varbūt viši lielāks. Ieblieza, neuzsēdā. Aizskrēja projām. Pirmajā tūrē gāja sākumā ļoti labi. Dabujām ļoti ātri, salasījām 3 mēra zandartus. Bija arī, kas aizgāja, bija arī kaut kāds copes. Likās, ka, diena atvērusies. Vairāk kā puslaiku, man liekas, mēs bijām pirmajā vietā. Salīdzinoši rezultāti. Un tad aizvērās zandarts. Tas saucamais nebija vairāk copes. Visur, kur brauc, to viņu redzi, nevar dabūt. Seja ir vien garāka un smaids ne uz augšu, bet uz leju. Nu, neko, mēģinājām. Ko 2 stundu laikā vēl 2 zemmērus dabūjām. Pārbraucām uz līdeku. Tikmēr sakojām līdzi laika tabulai. Tabulā sākam slīdēt no pirmās vietas zemāk. Konkurenti tikai tuvojās. Beigās, 400 punktiem uzvarējām, bet uzvara ir uzvara. Prieks, kad mūsu komandas biedri arī tika tālāk. Tā kā, tagad mums ir cīņa ar viņiem. FHM 1 pret FHM 2. Vajadzētu uzvarēt.
paprasti Denisam, no cikiem līdz cikiem mēs izvilksim. Чего? Dziņa, sa skaki do skaki mēs noķersim zivi. No 3 līdz 5. Nu, kilogramiem. No līdekas. Nu, jā. Tad jāsaprot, vai viņi vairāk stāv tomēr zālēs, vai viņi tomēr jau ir kur dziļāks. Man liekas, šis ir no tādiem vispār labākajām ūdenskrātuvēm. Grūta viņa ļoti ir, kas ir interesanti, ka tev ir jāstrādā pie tās zivs, bet dabūt vienmēr var nav. Man liekas, tukšas dienas mums nevienas nebija ne treniņos, nekad. Ar straumi, bez straumi, visu laiku ir zivs. Vienmēr jau var būt izņēmums, bet šodien mums jau bija, tā kā īstenībā pietiek varbūt. Jā, un riktīgi kruta, ka mums laba komanda ir izveidojusies ar tiem čaļiem, kas mums ir otra ekipāža. Kaut kā sanāca samakšķerēties. Un beigās, jā, laba komanda, forši trenēties. Tas, ka tev saskan ļoti svarīgi copē, lai tev saskan ar to, ar ko tu copē. Un ja tu vari pat taisīt jauktās ekipāžu, ka es varu ar Aleksandru braukt, es varu ar Ruslanu braukt, Denis var ar Aleksandru, Denis ar Ruslanu, es ar Denisu. Un tad, man liekas, tas ir riktīgi forši, ka tev nav par ko nekāda kašķa, ne par ko strīdēties. Un visi viens otrs apņem un saprot un pieņem otru, kāda viņi ir. Ļoti labi sacensības, ļoti intensīvi. Ļoti interesants režīms, jā. Un neprognozējami, kāds būs rezultāts. Viena diena, tā kā 2 dienas parastai sacensības. Un sanāk, ka 4 sacensības 2 dienas. Un katru vajag strādāt pa pilnai. Opa, bļa, pakļuvka. Спокойно. Домики? Так, держим. Так, все, подзивки. Nu, un kā tu domā? Cik ilgi? 2 minūtes, jā? Par 2 minūtēm var vēl vienu nokirt. Es varu nokirt. Viņš var. O, pašla. Tas, liels paldies Girbasovam kungam, kas attaisīja tādu ļoti foršu brendu Narval. Jā, ļoti laba strādā pa līdakai. Мы ловим рыбу, наверное, сколько лет уже вместе? Лет 20, наверное. Лет 20. То есть, если раньше ездили за рубеж много, считали, что здесь рыбалка так, то теперь кардинально другое представление о рыбе, о рыбалке, о Латвии. Просто богатейшая страна. Jūs tur uz augšāk, ja? Tagad diezgan tuvu jau ir, bet labi stājies nostāpā. Mēs neesam pa vidu starp tām divām. Nē. Uz to caurumu. Jā. Tur ir tāds kalniņš. Zivis ir ūdenī. Laura tūlīt rādīs, vai ir vai nav. Es tikai rādu virzienu. Laura ķer zivis. Nē, ka nav ko ķert, tad es arī uzģigoju. Es viņu neizmantoju, kā viņš būtu paredzēts, varbūt tās, lai ķertu to pelāģisko zivu, trofeju zivu. Bet mēs parasti tagad apstājamies, mums zivs rāda eholatē.
kā vienmēr, kaut kur uz aizmuguri vai sānos. Tad ar to mēs skatāmies precīzi, kurā vietā. Tad arī to vietas parasti nočakoja. Vietas metieni ir, nav braucam tālāk un meklējam. Nu, mēs nestāvam uz kādu konkrētu vienu zivu un nemēģinam viņu noķert. Mēs viņu izmantojam vairāk tikai un vienīgi tāpēc, lai pastītos virzienu, kurā vietā uz grunts viņa guļ. Ja man patīk džigot, es neesmu tā, kas tagad stāvēs un vienā vietā karinās auklu vai mānekli zivī deguna galā. Kamēr vēl nezinām rezultātus pēdējās stundas, tikmēr liekas, ka izcili gāja. Bija zandarti, bija asars, bija kāda neveiksmīta starpā visam pa vidu. Nu, kad ierādzīsim rezultātus, ko otra ekipāža pretinieki ir saķēruši, tad varbūt tās nejutīsimies tik apmierināti ar savu sniegumu. Otrā pusē, kā plānojam, tā un sanaka. Kā trenējamies, tad viss sanaka, kā gribam, tā pateikt. Nu, un vēl vienu bonusiņu uz panoptikas paņemam. Kopā, viss kārtībā. Rīt strādāsim tālāk. Да, очень интересно. Noliki. Jā, nu, jāmāk aiziet ar godu, nu. Jāmāk zaudēt pretiniekam, jāmāk pieņemt zaudējumus. Ķērām asaras un līdakas. Pirmā tūra bija daudz veiksmīgāk, tur vēl meža vimba 62 cm iekrita. Otrajā tūrē daudz mazās ziltiņas, 20-23 cm asarīši, vairāk zemēr līdaks, un pašās beigā tur 56. laikam tur līdaks iekrita un viens asars. Neko jaunu neizgudrojām, cik satrenējām, tik bija. Viss var teikt vienā rajonā. Nekur neskraidījām, vairāk vai strādājām pa vienu tādu reģionu. Kaut kā tā. Bet neko, foršs pasākums, iesaku. Kā, pirmajā tad iegājienā labi, normāli gāja. Otrajā nevisēlā. Viena līdaciņa. Kaut kāds neveiksmes sērija. Aizgāja 4 līdeks labi. Nepaveicās atkal. Daudz zivis aizmet. Bet, paveicās uzvarēt pretinieks. Šodien ir mums tā fināla diena, pusfināli bija jau ar pārsteigumiem. Bijām tā kā domājuši vai likās, kad komandas, kas uzvarēs, īstenībā viņas izkrita. Respektīvi, mums ir atkal būs jaunas sejas uz piedestāla, kas ir baigi forši. Pilnīgi visas jaunas sanāk. Jā, ka visi mainās, un tas nozīmē, kad kāds vairāk trenējās un piegāja nopietnāk, tā kā kādam vienkārši salikās, varbūt kādam bija bet tas ir forši, kad nav viens un tas pats, kad mainās kadri un iespējas ir ikvienam vienmēr. Jā. Pusfinālā, piemēram, bija tāda atšķirības starp tie, kas tiks finālā, varbūt pavisam niecīgi punkti. Tur izšķīra viens asaris, piemēram, asaris 23 cm, nevaru pateikt, cik tas ir punkti, bet ļoti maz punktu skaits bija katrs, kurš noķert kaut kādu zivi, varbūt būtu pilnīgi savādāks tas finālistu sastāvs. Bet kā ir, tā ir. Līdz ar to finālā mums tagad ir FHM 1, līdz ar to finālā mums tagad ir iFoods un finālā mums tagad ir Facekas team, uz kuriem mūsu prognožu spēlē internetā mēs uztaisījām, principā bija likuši tikai uz FHM 1, bet neviens nebija licis uz iFood un neviens nebija licis uz Facekas. Tā kā tā, viss mainās. Iespējams, nākamie Latvijas čempioni. Tā kā mēs attīstam sportu, daram to labāk un mums paliek, kā lai saka, profesionālāki sportisti un mēs veicam attīstības. Jā, ļoti daudz pāriem bija ļoti maz punktu starpība. Visi tur
izšķirās pašās pēdējās minūtēs, gāja līdz galam un jau pat rakstīja 1-2 minūtes pāri laikam, kad vēl makšķerēja, kad viņi bija tā aizraušies. Bet jā, tiešām ļoti daudz pāriem bija ļoti tuvu punkti. Jā, pēdējā, man liekas, pusstundā bija tā, kad konkurējošās ekipāžas viena Formula 2 noķēra samu 90 centimetri. Viņi apsteidza automātiski uzreiz FHM pirmo komandu. Paiet burtiski 5 minūtes, FHM pirmā komanda noķer vienu zandartu, paiet vēl 15 minūtes, viņi noķer vēl vienu zandartu. Līdz ar to viņi pa 1000 punktiem uz priekšu. Un tad, tur tā, es iedomājos, kā ar tiem dalībniekiem laivās vispār trakums. Jā, lielākā maiņa bija 40 minūtes pirms beigām, komandas 3 reizes apgriezās. Jā, ka pilnībā. Viena apdzen otru, atpakaļ. 3 maiņas bija, tā kā cīņas notiek līdz galam. Tātad, dāmas un kungi. Tritoni un drakoni. Kā tad bez tritoniem? Šodien bija uzvaras tritonis. Un, protams, kad ir katrās sacensībās ir uzvarētāji. Un šobrīd mēs viņus apbalvosim. 3. vieta. iFood! Tūkstoš priekšā. Kur tās 1000 medaļas? eiro. Lūdzu! Dandālis. Kausiņš. Apsveicu. Malačiks. Apsveicu. Kausiņš. Palieciet. Ar ļoti stabilu rezultātu un ļoti draudīgu rezultātu pret pārējiem pretiniekiem, bet 2. vietā FHM Fishing Team 1. 1500 eiro. Skaidrā naudā. Cīnījāmies. Malacīgi. Vēl nebijusi summa vispār Latvijā makšķerēšanas sacensībās. Vēl nebijusi summa makšķerēšanas sacensībās. Vispār vēsturē, Vislatvijas vēsturē. Vislatvijas vēsturē. Visuma samu pavēlniekiem Fecekstīm. 2500 eiro par... Stājies vidū. Apsveicam! Parādījāt Malačik. Vienkārši kolosāli. Visādi bļamba. Pirmiem, es apsveicu jūs ar šo te lielo uzvaru. Ļoti nozīmīgs notikums. Noteikti obligāti. Pirmais turnīrs, 1. vieta. Head to head. Pirmo reizi startējumu un 1. vieta. Es domāju, tas ir vairāk kā super. Visos treniņos bija labāki rezultāti. Kā vienmēr. Visu cieņu arī 3. vietā. Protams, mēs sapratām, ka galvenā cīņa būs ar FHM Fishing Team 1. Ka viņi izšķirs starp Faceks un viņiem izšķirsies laikam uzvarētājs. Paldies, ka viņiem nesanāca laikam šovadreiz. Tā gāja, kā gāja. Finālā arī nedabūjām īsti neko. Nebija ieskaits zivis. Zivs bija, bet nebija ieskaits zivis. Moši tik liela profila kā tie pārējiem mēs neesam, bet mums bija asaris. Kas mūs izvilka, nekur asaris. Mēs tikām tālāk. Baigi paldies, jā, visi forši patika. Noteikti jau būsim vēl un lauksim tālāk. Kā tu biji? Ļoti gribam uzvarēt. Strādājām, trenējāmies. Divas nedēļas mēs darbojamies šajā akvatorijā. Ir kaut kādi kļūdi, ir kaut ko var pastrādāt ar sāmiem. Mēs negribējām tam vienu vietu un visu laiku vienu vietu. Mēs skatāmies, ir ar ko tālāk nodarboties. Iesim tālāk, jā. Iesim tālāk, vēl ļoti labs turnīrs, ļoti labs.
Davai, paldies visiem! Paldies! Paldies tiešām, viss izdevās! Tā kā plānots, pat vēl labāk. Nu? Nu, mums viens pārstāvis tikai. Es ceru, ka telefons tev kabatā. Nu, tiekamies nākamgad. Ķeram samus, zandartus, asarus un līdz nākamajam gadam. Čau. Pie Aleksa atkal esam. Mums kārtējā līdeka. Kur ir līdeka mums iekrāmējusi šito. Mums atkal ir jāveic šī te darbība. Mums jāved pa otru pusi ārā. Redzi? Mums jāizdara pa otru pusi gumiju. Un tad mēs viņu varēsim atkabināt. Jo savādāk tam līdeciņam viss beidzies. Pagaidām mēs viņu ieliksim ūdenī. Galvenais nesaplēst šitās te žaunas. Šitās te galvenais nesaplēst, uz jūtiņiem pagaidām viss ir kārtībā. Kaut kāda mums te karabīnīti ir. Tā. Nost. Un ot, reku izveram atkal cauri pa muti. Un jūtiņš aiziet savā nodabā.